Re, viss ēters ir te! Labvakar, Ilze, vēlreiz, labvakar, skatītāji. Nudien joprojām esmu šeit Malduguņu ielā, kur partija katram un katrai turpina gaidīt vēlēšanu rezultātus. Tas līderis Aldis Gobzems ir tiešām apstaigājis, sasveicinājies ar visiem šeit klātienē un simredzot pārmijas arī pa vārdam, par emocijām, par noskaņojumu, taču neļāvās pierunāties šeit tiešraidē sarunā, jo, kā teica pats man, esot 4 gadus intensīvi runājis, un varbūt šī varētu būt tā reize, kad viņš gribot atpūsties no runāšanas, tieši tāpēc arī nedošoties uz premjeramata kandidātu debatēm, uz diskusiju, kas šovakar ir paredzēta. Nu, jāteic, gan sociāltīklos viņš no runāšanas atpūties nav, tur viņš ir pateicis paldies visiem saviem vēlētājiem un norādījis pat uz zinām tādu kā vēlēšanu rezultātu falsifikācijas iezīmēm. Nevaram to pašlaik viņam pašam pajautāt, taču mums ir līdzās Solvita Zvidriņa, kura ir piekritusi sarunai, un liels paldies, par šo iespēju arī jums uzdot jautājumus par rezultātiem, kurus mēs pašlaik redzam. Mēs skaidri zinām, ka tie ienāk pakāpieniski un, protams, ir tālu no visu rezultātu saskaitīšanas, bet kā no šī brīža pozīcijām jūs tos vērtējat un vai tie varētu mainīties un cik būtiski? Jā, labvakar visiem, bet es vispirms gribētu pateikties visiem vēlētājiem. Liels paldies par to, ka jūs esat atdevuši par mums balsis, esat nobalsojuši, un to mēs arī redzam, ka šobrīd tikai pie 8%, kas ir saskaitītās balsis pavisam, jau mūsu partijai katram un katrai jau ir 3%. Tas nozīmē to, ka visi nākamie kā procenti, kā vairāk skaitās uz priekšu, arī mums šis rādītājs arvien uzlabojās un uzlabojās. Jārunā par to, ka šobrīd ir tikai saskaitīti ļoti maziņie tie miestiņi, ja tā drīkst izteikties apdzīvotās vietas, bet nu tāds pilsētas vēl, protams, vēl ir priekšā, bet tas kā tā pozitīvā tendence šobrīd parāda, ka ar katru arvien vairāk un vairāk mums tās balsis nāk klāt. Nu, viena lieta ir tas, ka tiešām situācija var mainīties, bet acīm redzot tādu fundamentālu, milzīgu izmaiņu, vispieļot ir socioloģiski, varētu arī nebūt. Vai jūs šobrīd jau domājat par to, kas varētu būt neuzrunājis vēlētājs pietiekami, vai varbūt citi jautājumi bijuši svarīgāk nekā jūsu piedāvājumā? Jo es pieļauju, ka rezultāti tomēr, nu, tos vēl gan gaidot, vēlreiz jāteic, šķiet ambiciozāk pagaidīt. Nu, es gan negribētu uzreiz tā piekrist jūsu viedoklim, jo praktiski tad, kad arī es, piemēram, personīgi braukāju pa pilsētām, apdzīvotām vietām, mēs tikāmies ar vēlētājiem, un tā tendence bija diezgan izteikta, ka viņi ir gatavi balsot par to, ka vajag pārmaiņas, balsot arī par mūsu partiju. Līdz ar to es domāju, ka mums vēl rezultāti parādīs vēl dažādus brīnumus, un es vēl negribētu izdarīt tāds pārsteidzīgs secinājums par to, ka pēc kaut kādiem tikai 8%, kas šobrīd ir saskaitīti, ka mēs varam izdarīt jau secinājumu, kāda būs jau tā kopējā bilde. Jo šobrīd tā situācija izskatās, ka viņa varētu būt ar ļoti lieliem pārsteigumiem. Kādi viņi būs? Nu, mums vajadzētu vēl varbūt pagaidīt vismaz, lai kādi 50-60% ir saskaitīti. Tad jau varētu jau runāt par to, kāda tur tā kopējā bilde veidojās. Jo 8% praktiski tas šobrīd var teikt, nu, gandrīz nekas. Pāris vārdos, kā ar kādu vārdu jūs emocionāli raksturot to šī vakara sajūtu, kādā jūs gaidāt vēlēšanu rezultātu? Nezinu, tā ir cerība, pārliecība vai kāds cits epitets, kas jums nāk prātā? Es teikšu tā, ka mēs esam ļoti pozitīvi noskaņoti, un tā enerģija un tas pozitīvisms, ko mēs kampaņas laikā saņēmām no tiem cilvēkiem, ar kuriem mēs runājām un tikāmies, un tik tiešām mēs te visi esam kā viena liela komanda, kā viena liela ģimene, un ja jūs paskatīsieties šeit apkārt, ja, visi ir ļoti pozitīvi noskaņoti un draudzīgi, jo tas darbs un tas ieguldījums, ko mēs katrs ielikām šajā visā, jo jārēķinās to, ka mums nebija valstiskais finansējums tā kā citām partijām, ja, praktiski pēc būtības mēs ļoti daudz ko darījām uz savu enerģiju, uz saviem resursiem, un līdz ar to mēs esam izveidojuši tādu ļoti labi kodolu, kas, kā jūs redzat, visi ļoti pozitīvi ir noskaņoti, un mēs esam ļoti arī priecīgi, kā arī vēlētāji ir saredzējuši mūsos to enerģiju, vēlmi kaut ko mainīt pastāvošajā iekārtā. Liels paldies! Paldies par šo vakara sarunu! Jā. Tik tālu Solvita Zvidriņa šeit no partijas katram un katrai, un arī mēs šeit no Malduguņu ielas, kur šī partija turpina gaidīt vēlēšanu rezultātus. Atgriežamies studijā.